Re, viss ēters ir te! Bet aizvadītās nedēļas atkošņa dēļ gandrīz visās Latvijas upēs cēlies ūdens līmenis. Netipiski decembra sākumā vairākās vietās izveidojušies ledus sastrēgumi un upes iznākušas no krastiem. Lielākie plūdu draudi saglabājas Gaujas lejtecē un ledus sastrēgumi veidojas posmā starp Siguldu un Carnikavu. Plašāk Ģirts Virbulis. Ledus sablīvējumi izveidojušies Lielupē, Ogres lejtecē, kā arī Daugavā pie Pļaviņām. Lielākoties gan šajās vietās situācija stabilizējas un ūdens līmenis pamazām krītas. Lielākie plūdu draudi saglabājas Gaujas lejtecē, kur ledus sastrēgumi veidojas posmā starp Siguldu un Carnikavu. Pie Garkalnes ūdens līmenis naktī krīties, bet pie Kadagas tilta ir izveidojies jauns ledus korķis. Tādēļ upes kreisajā krastā aplūdis Nūrnieku ciems, labajā krastā Cīruļu iela Saules pļavās. Pamatā tas ir vasaras mājas, nu tie ir vairāki desmiti. Bet tātad ziemas mājas, kas ir, nu, kur cilvēki tātad ir divas saimniecības, kas ir bija spiesti mainīt naksmītni, un tātad Nūrniekos ir vairākas jaunbūves, kas ir aplūduši, kurās cilvēki vēl nav ievākušies. Aplūdušo māju iemītniekus pašvaldība izmitināja Ādažu viesnīcā. Ledus sablīvējumi parasti veidojas pavasarī, ledus iešanas laikā. Šādu sastrēgumu izveidošanās ziemas sākumā ir netipiska. Ja tie tagad sasals, tad apkārtnes iedzīvotāji līdz pat pavasarim dzīvos plūdu apdraudējuma ēnā. Pavasarī jaunajam ledam uzlūstot un atkārtot sākot iet, tie ir kā šķēršļi, aiz kuriem aizķerās ledus un ūdens līmenis augšpus tiem paaugstinās. Aplūstošās teritorijas pastāvīgi uzrauga arī Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta speciālisti. Apsekojam tās teritorijas un katrā ziņā nepieciešamības gadījumā esam gatavi arī glābt cilvēkus. Kamēr ir šis ledus sastrēgums, situācija var attīstīties gan pozitīvā, gan negatīvā gultnē. Vugd aicina aplūstošo teritoriju iedzīvotājs parūpēties par to, lai pastāvīgi būtu uzlādēts telefons, lukturītis, dzeramā ūdens krājumi, bet ja ir tāda iespēja uz aplūšanas periodu pārvākties pie radiem draugiem vai izmantot citas izmitināšanas iespējas, lai lieki neapdraudētu sevi un savu ģimeni. Ģirts Zvirbulis, Krišāns Leits, Latvijas televīzija.